Es ļoti iespējams iztaisāju pampusi, jo šobrīd ir 25 pār 8. Sēžu mašīnā, sildu, braukšu uz darbu. Tikmēr ēdu maizīti, lašu maizīti. Es vienmēr ēdu mašīnā, jo man fiziski nav laika no rīta sataisīties. Es pieceļos pēc iespējas vēlāk. Ātri, nezinu, izmazgāju matus, uzkrāsojos. Pat taisnos mašīnu un vienmēr ēdu pa ceļam. Mēs esam Austrijā un mums ir galīga, uz kalna galīga migla. Labdien, es esmu Toms, ir trešdiena, 9:54. Ir migla, stāvoklis stabils. Man ļoti salst roka. Jūs kaut ko redzat? Much respect, one love, run it! Šobrīd taisos, man ir atlikušas kaut kādas 15-20 minūtes, līdz man ir jāizbrauc ārā, es tiekos ar draudzeni. Mēs šovakar ejam uz Riga Fashion Week vai Rīgas modes nedēļu. Pastāties, ko tad labu mūsu pašu latviešu mājas dizaineri ir sagatavojuši. Man mugurā priekš modes skatas nekas baigi. Nezinu, šīks māksliniecisks nav. Principā tas, ko es šeit vilku uz darbu, tādas arī eju. Uzkrāsoju lūpas, acis. Bet, jā, džinsas, nu, ļoti vienkārši, nekas, wow. Tad ir jāpaņem ielūgumi. Sirdzītu. Ja jums interesē kaut kāds labs playlists YouTube, mans mīļākais ir šis tēma Estik. Sāstrēgumiņi. Kā man viņi besī. Kādējais lokas mašīnā? Tā ir mana dzīve, es vai neesmu darbā, vai mājās, vai mašīnā. Bet es šobrīd braucu uz Pārdaugavu, uz Āgenskalnu. Bet nekas interesants, reāla darba nedēļa. Noteikti Karlīna savu brīvlaiku pavada daudz foršāk. Šobrīd eju pa Āgenskalnu. Mana darba specifika iekļauja staigāšanu pa bāriem. Baigā ēnu kritursi. Man esam uz aiztopts. Šitais vēl bija labs bārs. Džina ir kopā brīja. Mamas. Tomēr tā tas lielais. Tas ir kurās. Un brīja ir labi kopā. Jā. Tā ir smukās, ne? Jā. Spaists. Daudz ir tā, ka... Smuki, bet mās.
Dāgana parasti zvana Aināram, Aināram Rutkevičam 4. trešdaļā, ja viņš... Sastrēgumi, braucu mājās. Šovakar man ir šūšana. Kā varbūt redzēsiet pārskatus arī no turienes. Pusītas jums ir jāpieliek tas otrs auduma kabatas maisiņš. Nu, vajadzētu teorētiski rekrutatiem līkumiņiem sakrist. Putukrējums! Putukrējums! Es domāju, tu tāpatās var nogulties. Gulēt blakus. Kas ir vēdara? Jā, nu galīgi slīgi. Vai viņš slīgi vai slīgi? Viņa. Viņa. Man liekas. Viņa, viņa. Nebija zvana. Es dodos ārā, es braukšu pakaļ vīram, jo viņam šodien bija džeku vakars. Ā, tumš, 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 gaisa. Un es esmu laba sieva. Sēdē mājās, viņam atļauj patusēt. Un es tad viņam braukšu pakaļ. Es esmu tikko atnāks mājās. Mēs bijām šovakar uz ļoti interesantu, tiešām savādāku formātu koncertu. Uzstājās Raimonds Pauls kopā ar Agnesi Rakovsku. Protams, izpildīja Raimonda Paula kompozīcijas, pats Pauls, pats komponists pie klavierēm. Klāt arī bija grupa pavadošā. Koncerts notika bijušajā kinoteātrī Daili, ja kāds zina, atrodās uz Krišēm Baronīls. Šodien ir pēdējā, nē, noslēdzošā diena uz kalna. Spoži saulītā ar aspīt. Nē! Man nepatīk filmēties. Lūdzu aizvāciet šo kameru, mēs kurējām paldies! Mēs esmu krasvēsies, jā? Jā. Šodien negulāju. Jā, man ļoti, ļoti ciet balss ir. Neizklausās. Augst. Nu, varbūt neizklausās, bet tā vienkārši atgādās. Jā. Smuka dieniņa. Jau apmēram gadu es mājās pat taisu manikīru, klāju gelišu lakas, manuprāt ļoti ērti un
Arī viņas ir ļoti ilgnoturīgas, reāli var nostaigāt mēram mēnesi, trīs nedēļas. Un tas ir ļoti atkarīgs, cik ātri aug nagi. Bet, manuprāt, stipri lētāks risinājums nekā katru mēnesi iet pie manikīra un atstāt pār pa 20 eiro. Nu, tad tā, tas moments ir klāt, kā mēs solījām, kad mēs sasniegsim 3000, un tagad jau ir pāri, mēs izlozēsim divus laimīgos, kas ar mums kopā dosies uz kīno. Es lozēšu Instagram uzvarētāju, nu tad, kurš būs tas laimīgais, laimīgākais ar mums dosies uz kīno ir Tani, nevar atvērt, Tani, blogi 1-1. Apsveicām! Bet nebēdājiet tie, kas nav vinējuši. Mēs noteikti izspēlēsim vēl kādus konkursus un ar katru uzvarētāju mēs sazināsimies, aizsūtīsim vēstulītes. Un šodien ir neparasta balss, savādāk nekā parasti, jo es esmu atgriezies no Austrijas. Apslimusi, man balss ir ciet, bet tas nekas, tas netraucēs noskaidrot mūsu uzvarētāju. Tagad spiežam šo pogu, lai uzzinātu mūsu uzvarētāju. Mūsu uzvarētājs ir Amanda Niedre. Apsveicam!